es esmu ražots Gaujmalā. Pēc manas māmas vārdiem, kad viņai bija 20 gadi un tēmām bija nedaudz vairāk. Taču vai tas notika ūdenī, vai tas notika Krasmalā, māma teica, nu beidz taču. Pakauturējās, nu tā arī es to neuzināju. Bet gal galā tas jau nav arī tik būtiski. Šeit Limbažu slimnīcas dzemdību nodaļā pasaulē nācu es 1970. Gada 7. aprīlī. Tēvs tajā laikā nepielaida pie jaunzimušiem un tāpēc viņi stāvēja zem dzemdību nodaļas logiem un mātes centās atrādīt caur logu laimīgajiem tēviem savus mazlīs. Līdz 4 gadu vecumam man nav slikta atmiņa. Šī ir māja, kurā es dzīvoju kopā ar savu mammu un kopā ar savu tēti. 4 gadu vecumā jau mācēju lasīt, un pirmā mana grāmata, ko es izlasīju, bija Kā zaķīts ciemos gāja. Vēlāk jau, kad man bija jāiet bērndārzā, tad mani ielika vecākajā grupā, kaut arī es vēl pēc vecuma tam neatbildu, un arī tur man nebija interesanti, jo es jau mācēju lasīt un daudz ko zināju vairāk nekā jau vecākie bērni. Tāpat šeit bija mans suns Dazis, kurš man vienmēr sēdēja blakus ratiņiem, sargāja mani, kurš nodzīvoja 17 gadus kopumā. Un arī reiz, kad es biju noklīdis šeit netālu Rezars, māja ir pie upītes, kad es biju noklīdis, tad tieši Dadzis, mans suns, bija tas, kurš kādam onkulim parādīja atpakaļ ceļu uz mājām. Un es tiku atvests. Jā, es dodos pie tēva kapa. Jensīs Bruno, Augusts Emma, Mārtiņš. 4 gada vecumā, tieši tāpat kā šodien šeit, es stāvēju pie savu tēvu kapu. Diezgan skumjā izskatās var rūtainajā metalītī, un tajā brīdī es vēl neapzinājos, ko man atnesīs, ko man nozīmēs tēvu zaudējums. Mārtiņš Jensīs, 1941, 1975. Gads. Gadi, atmiņas un mīlu glabā. Manā dzīvē ienāca patēvs, ar ko man bija ļoti saspīlētas attiecības. Kā rezultātā man vairāk sirds vilka ārpus ģimenes, nekā uzsvērties ģimenē. Kas arī ir viens no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc man dzīve izvērtās tā, kā viņa izvērtās. Arī alkohola atkarība. Tieksmi pēc apredināšanā vielām ļoti iespējami bija mantos. Atmosfēra ģimenē man bija saspīlēta un labprātāk pavadīja laiku pagalmā kopā ar draugiem. Man bija noliegts, kā katram normālam bērnam atstāt pagalmu, taču, kad māte jautāja, kur es biju, jo es šos aizliegumus, protams, pārkāpu, es meloju, lūk aiz šīs te mājas sienas. Tu mani no logiem vienkārši neredzēji. Šādas interesantas pēdiņas uzīmētas ir pa ceļiem no skolas un pa ceļiem uz skolu. Tieši tāpat arī es uz skolu nācu un no skolas devos arī mājās. Limbažu valsts ģimnāzija, kādreiz Limbažu pirmā vidusskola. Gan pamatskolā, gan arī vidusskolā mācījos slikti. Man nebija liela interese par mācībām. Mācījos sporta klasē treniņi divreiz dienā, kas ir ļoti apsveicami, taču mani draugi bija visi interesanti, bet no nepilnīgām ģimenēm, tieši tāpat kā es. Un tā vietā, lai patiešām kaut ko iemācītos, mēs iemācījāmies smēķēt, dzert no vienaudžiem. Un vēlāk arī sākot ar vieglākām narkotikām un beidzot jau arī ar smagākām narkotikām. Kā nu kuram dzīves ceļ pašķīrās, taču maniņš aizgāja nepavisam tajā virzienā, kurā gribējās. Šī ir kādreizējā Limbažu milicijas ēka. Tieši par šīm durvīm no otras puses no ielas man ieveda un par šeieni izveda. Un es nonācu šeit, milicijas cietumā. Šeit es biju biešs viesis, jo man bija nepārvarma tieksme pēc apriebinošanām vielām, pēc alkohola, pēc iesākumā vieglām narkotikām. Un tieši no šejienes mani transportēja vēlāk arī uz citām, daudz nopietnākām ieslodzījuma vietām. Šī ir Jūras iela. Tajā laikā
Ļoti reti bija kāds normāls iemesls, lai es dotos uz centru, jo visbiežāk tas bija narkotiku un alkoholu meklējumi, lai uzlāpītu paģirus kopā ar saviem draugiem. Reiz šeit ejot, kunga dūšā, es skaļā balsī saucu, Dievs tevis nav. Interesanti, ar ko es sarunājos, ja viņi nav. Vagona parka gājēja tilts. Rīgas centrāls ietums. Šīs sliedas es varēju 1992. Gadā vērot tikai caur cietumu logu. Es droši varu teikt, ka šī vieta bija tajā laikā 1992. Gadā kā L zemes virsū. Man nāca priekšā zvēriski tika nogalināti vairāki cilvēki. Alkohols, narkotikas, blaktis, žurkas, pārpildītas kameras, kur vienā gultā gulēja uz maiņām vairāki cilvēki. Taču tā tumsa un tas tukšums, kas bija manā sirdī, bija daudz tumšāks nekā šī cietuma kamera. Un nekas nespēja man mainīt. Un mana degradācija strauji turpinājies arī pēc tam, kad atstāju šo vietu. 2000. Gada 17. Marta tā bija diena, kā lūk šīs debes, kur caur mākoņiem atspīd saule. Tā šī ir vieta, kur brauc vilcieni, un kur ir sliedas, tās kā krustceles. Tumšā cietuma karcerī. Bez cerības, bez nākotnes, izmisumā. Pēdējā cerība bija Dievs, uz ko es saucu, lūkšanā, un notika brīnums. Notika ļoti spēcīgs personības satricinājums, kas lika pagriezties man no vecā dzīvesveida pretī jaunam dzīvesveidam, pretī gaismai. Tas izmainīja man dzīvi. Visi mani draugi, ar kuriem kopā lietoja narkotikas un arī izdarījām dažādas likuma pārkāpumus, visi mani draugi pārsvarā ir miruši, bet es esmu dzīvs. Es piecēlos. Es sāku mācīties staigā un dzīvot no jauna. Es intensīvi sāku iepazīt Dievu, iepazīt sevi, to, kā uzbūvēta šī pasaule, kā uzbūvēta cilvēki. Es centos mācīties no stipriem, veiksmīgiem cilvēkiem, maksāju pat naudu, lai pabūtu ar tiem kopā. Ir pagājuši vairāk kā 24 gadu, un es nepārtraukti katru dienu pilnveidojos, mācos, studēju, praktizēju. Lielākā daļa grāmatas, ko jūs redzat fonā, un tas nav viss, tas ir grāmatas par līderību, psiholoģiju, par motivāciju, tas arī garīgas grāmatas ir. Tas ir grāmatas par personības kvalitātes uzlabošanu. Es esmu uzkrājis milzīgu pieredzi un zināšanas. Esmu apgūvis nekļūdīgus principus un iemaņas, kas nekļūdīgi darbojas. Šeit Biķernieku slimnīcas kapelā mūsu labi cilvēki devu pajumus 5 cilvēkiem. Es šeit iesāku mazu mājas grupiņu ar 5 cilvēkiem, kas izvērtās par bezprecedentu notikumu Latvijā šajā laika posmā. Šī mazā grupa kļuva par 1000 cilvēku lielu drauzi, par vietu, kuru mainās dzīves. Esmu ietekmējis 100 cilvēkus un esmu ietekmējis cilvēku personīgo izaugsmi un panācis teicams izmaiņas cilvēku dzīvē. Es negaidīju, kad Dievs no debesīm metīs savus labumus un ka tikai ar lūkšanas palīdzību vien var kaut kas mainīties, ka mums ir pašiem sava atbildība. Un es organizēju dažādas protestus un akcijas, ģimenes vērtību un dažādu citu veidu pasākumus, kas pulcēja 100 un 1000 cilvēkus. Un viss lielākais pasākums šāda veida manas paša organizētas kopā ar saviem dombindriem bija tautas lūkšanas sapulce Latvijas 100 gadu 2018. Gadā Skonto hallē, kas piepildīja visu futbola laukumu ar 1000 cilvēku. Un aiz manis var redzēt uzrakstu Latvijas Republikas Saime. Tā ir vieta, kur gadu pirms tā lielā notikuma, kad man ievēlēja, es nostājos, uztaisīju selfiju un publicēju sostīklos. Visu, ko es gribu, to es izdaru, un šī ir mana nākamā darba vieta. Un pēc nepilna gada tā arī notika. Es tiku ievēlēts par deputātu ar otro lielāko balsu skaitu no savas partijas. Un motivācija un iemesls, kāpēc es to darīju, ir pavisam vienkārši. Vēlme celt cilvēkus. Viens ir, ka tu celi vienu cilvēku. Kad tu pacel cilvēku grupu, tas ir otrs, ja tu gribi pacelt valsti. Nav cita leģitīma veida, kā to izdarīt, kā doties politikā un piedalīties pie likuma došanas. Pie tāda likuma došanas, lai ietekmētu, lai šie likumi būtu tādi, kas patiešām ceļ Latviju, ceļ cilvēks, dod iespēju cilvēkiem attīstīties un augt. Gada decembrī
īsi pirms Ziemassvētkiem. Tieši šeit, Austrumu slimnīcā, jeb Gaļezerā, es nonācu kritiskā stāvoklī ar slimību, par kuru es pat nenojautu, un pēc laika intervālu man no šīs slimības jau 3 reizes bija jābūt mirušam. Šeit, turoties pie sienām, lai spētu kaut dažu solīšu, kritiskā stāvoklī, tomēr iekšēji es dzīvoju un sapņoju, un tieši šeit piedzim projekts, kurš atnesīs daudziem cilvēkiem iespēju pacelties, iespēju iegūt finansiālu brīvību, iespēju dzīvot pilnvērtīgu dzīvi projekts, kurš saucās Miljonāru klubs. Es piecēlos. Es atrodos Latvijas Republikas Saeimas bibliotekā ar daudz skaistām labām grāmatām, bez kurām es nevaru iedzīvoties savu dzīvi. Rokās man ir žurnāls Miljonārs. Un Miljonārs nav tikai tas cilvēks, kurš ir nopelnījis naudas izteiksmē. Miljonu, bet gan cilvēks ar miljonāra domāšanu, kurš ir spējīgs dzīvot pilnvērtīgu, laimīgu dzīvi un palīdzēt dzīvot un celties arī citiem. Gan arī vienmēr paralēli manai garīgai kalpošanai man ir bijusi ļoti spēcīga deksme un vēlme palīdzēt cilvēkiem celties ne tikai garīgi, bet arī kā personības, motivēt celt. Un rezultātā esmu ar gadu ilgu darbu manā darba rezultātā ir pacelšies daudz cilvēku, kas ir iegūši finansiālu neatkarību, kas ir kļuvuši par spēcīgām personībām. Un ir pienācis brīdis, kad tīri dabiski tika nodalīta garīgā kalpošana no motivācijas, ir coachinga, jeb personības treniņiem. Un tā tapa šis projekts Miljonāru klubs. Vieni brauc kalnos, lai baudītu ainavas, citi veselības dēļ. Citi vienkārši, lai sasniegtu jaunas virsotnes. Es šobrīd arī esmu paveicis kādu krietnu attālumu, lai sasniegtu konkrētu punktu Dolomīta Alpos dotajā gadījumā. Un es to daru visu šo iemeslu dēļ. Gan lai baudītu, gan veselībai, gan lai kaut ko jaunu atklātu, redzētu, baudītu. Un tieši tāpat ir ar mūsu dzīves ceļu. Mums visiem ir nepieciešami mērķi, visiem ir nepieciešamas jaunas virsotnes, jo tikai tādējādi mēs patiešām varam dzīvot un sevi pilnībā realizēt. Un mērķi un ceļā uz tiem mēs arī varam baudīt no pašu procesu, un es vēlos darīt to kopā ar tevi. Man ir nepieciešamā enerģija, nepieciešamās zināšanas. Zini, es esmu laimīgs cilvēks. Visu, ko gribu, to es sasniedzu. Un ar tavu atļauju es vēlos palīdzēt to arī izdarīt tev. Ejam kopā! Sauc visus nākt, lai būtu numur viens, dzīves gudrību krāt, lai būtu numur viens. Tā, kā domā miljonārs. Lidojums vēl ir priekšā, prātā domas par to, kā pacelties augstumos. Gatavs nepadoties, zinu, viss izdosies, pārēju un divs man dos, lai būtu numur viens.